Bauska ir viena no retajām pašvaldībām, kas atsauksies Viedās administrācijas un reģionālās attīstības ministrijas projektam, kura mērķis iezīmēt konkrētas darba vietas tautiešiem, kuri varētu atgriezties uz dzīvi Latvijā. Bauskas slimnīcā viņiem paredzētas divas vakances – fizioterapeits un ārsta palīgs. Mēs varam palielināt un uzlabot savu pakalpojumu sniegšanu, gan arī attiecīgi iesaistīties šajās procesos un atgriezt tautiešu savā dzimtajā valstī un pilsētā. Diemžēl šobrīd mēs neesam saņēmuši pieteikumu no ārzemē strādājošiem. Lai arī projekts tiek īstenots no šī gada sākuma, līdz šim brīdim interese Zemgalē par to ir salīdzinoši maza, gan no remigrantu, gan arī pašvaldību puses. Lielākoties pašvaldības minēja, ka viņām jau ir savi grantu konkursi, kuri tātad ir pielāgojami gan vietējiem iedzīvotājiem, gan remigrantiem. Ministrija norāda, ka projekta mērķis visā Latvijā līdz 2026. Gadam ir radīt 150 darba vietas. Vienam plānošanas reģionam gadā atvēlot 80 000 eiro. Atsaucība pašvaldību konkursos varētu būt lielāka gan no remigrantu puses, gan no uzņēmumiem, kas veido jaunas darba vietas remigrantiem, jo finansējums vēl ir pieejams. Uz atbalstu var pretendēt remigrants, kurš uz dzīvi Latvijā ir atgriezies ne ilgākā pirms 2 gadiem un ārvalstīs pavadījis ne mazākā 2 gadus. Pie šī brīža nosacījumiem pieteikties var cilvēks, kurš jau ir atgriezies Latvijā. Iepriekš ir bijuši pieteikumi. Šobrīd pusgadā ar koordinātoru palīdzību tieši Zemgalē atgriezās 40 cilvēki. Šogad projekta konkurss tiek rīkota 22 pašvaldībās. Uz tiem kopumā atsaukušies 20 remigranti. Pēc ministrijas norādītās informācijas šī gada 1. pusgadā Latvijā atgriezušās 128 ģimenes, jeb 351 remigrants. Ilze Daukanis, Igors Štolts, Zemgales reģionālā televīzija.